Sveiki visiem! Ja mēs braucam ar auto, bieži vien mums salonā ir par maz vietas un tāpēc kaut ko vajag nostiprināt vai nu piekabē vai uz automašīnas jumta. Šodien konkrēti parunāsim par jumta šķērstieņiem. Mēs sadarbojamies ar mūsu draugiem no Čehijas, tā ir čehu firma Hakra. Produkcijas klāsts ir diezgan liels, tāpēc sāksim no paša sākuma. Paši vienkāršākie stieņi ir metāli, melni, kvadrātainas formas, stiprinās pie jumta treliņiem vai pie stiprinājumiem. Šiem konkrēti stieņiem kravnesība ir līdz 75 kg, tā kā ir jāizdomā, ko vedīsim, kur vedīsim un cik ilgi brauksim. Bet tādā veidā viņš pilda savu funkciju ļoti labi un ļoti iespējams jums mēs tālāk nekur nav arī jāmeklē. Velosipēds lielāka, mazāka krava, kā jau teicu, līdz 75 kg, pilnīgi brīvi. Nākamais stieņi ir alumīnija, ovāls formas, kas nodrošina labāku aerodinamiku. Kravnesība arī 75 kg. Nu, šie ir īsi, kādi ir garāki, par to nevajag satraukties. Viss ir atkarīgs no jūsu mašīnas modeļa, gada, tā kā sameklējiet mūsu mājaslapā, visa informācija ir tur. Sazinamies, mēs jums visu palīdzēsim, sameklēsim, uzstādīsim, tā kā droši brauciet ciemos. Vēl kāda skaista lieta, šāda tipa šķērstieņi, tautā zinām kā vingbāri. Arī Hakra šobrīd ražo šādus, šiem kraunesība jau ir līdz 100 kg, ir pieejamas divas krāsas, tātad šī alumīnija krāsa un melna krāsa. Nu, tas ir, ja mēs gribam likt kā akcentu mašīnai uz jumta vai arī piedzīt mašīnas krāsai. Katram stienim ir sava forma, krāsa, materiāls un arī kraunesība. Konkrēti Hakra stieņiem kraunesība ir no 75 kg līdz 100. Tātad, kas īsti ir stieņu kraunesība? Nu, visvairāk mašīnas jumts tiek noslogots tad, kad uz jumta ir nostiprināta krava un mašīna ir gaitā. Tai brīdī uz mašīnu iedarbojas visi iespējamie spēki, tas ir pretvējš, ceļa reljefs, automašīnas svārstības. Šo visu vienā vārdā zinātniski sauc dinamiskā slodze. Tātad, stieņu kraunesība norāda to, cik kilogramus droši uz šiem stieņiem var pārvadāt mašīnai, braucot no punkta A uz punktu B. Es ceru, ka izdevās vienkārši izskaidrot. Tas bija ieskats Hakra ražotajos šķērstieņos. Pie video lieciet īkšķi uz augšu, meklējiet mūs visos sociālajos tīklos, tiekamies dabā!